Ļoti skaistas fotogrāfijas un video. Līdz pat 1. oktobrim gaida Stārspējas konkurss, kur organizē jau 16. Gadu. Te neliels ieskats tam, kādas fotogrāfijas jau šobrīd ir pieejamas. Vērtē žūrī pēc tam šos te darbus, bet arī ik viens iedzīvotājs varēs izteikt savu patiku par vienu vai otru foto vai video. Tā kā līdz pat 1. oktobrim ir iespēja iesūtīt vai jau iepriekš uzņemtos, vai arī var būt kādu, kurš vēl līdz tam 1. oktobrim foto vai video sanāk. Tā kā, manuprāt, ļoti laba, skaista iniciatīva. Un vēl atskatoties citos gados, tad pagājušo gadu tika iesniegti 211 darbi un 39 autori tātad tika vērtēti un skatīti skaisto fotogrāfiju un arī skaisto video. Iesūtīšanā. Bet par to, kādi laikapstākļi gaidāmi, tad jāteic, ka šīs nedēļas vidū ir jūtamas izmaiņas laikapstākļos, un arī šodien izjutīsim to, ka ir krietni vien vējaināks un arī nokrišņiem bagātāks laiks. Dienā mākoņi būs daudz, vien brīžiem debesis skaidrosies, un daudz viet ir gaidāms arī lietus plašāk. Nokrišņu zona ir gaidāma vakarpusē, un tā tuvākajā diennaktī un nākamajā naktī šķērsos valsts teritoriju. Tāpat dienā iespējams arī pērkona negaiss. Valdošais būs mērens līdz brāzmains dienvidu puses vējš un dienā gaisa temperatūra no 18 līdz 20, dažviet līdz 21 grādam. Rīgā šobrīd mainīgs mākoņu daudzums nokrišņu nav, bet dienas gaitā ik pa brīdim jārēķinās ar īslaicīgu lietu, tomēr būs arī saulēni brīži. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra 13-14 grādi, dienā tā paaugstināsies līdz 20-21 grādam. Vēl īsi par to, kādi laikapstākļi gaidāmi tuvākajās dienās, tad naktī uz piektdienu un arī piektdienu dienā daudz viet ir gaidāms lietus, tāpat vietām iespējams arī pērkona negaiss. Un lietaina ir gaidām arī sestdienu, turklāt gan rīt, gan arī parīt saglabāsies brāzmains vējš, nakts stundās gaisa temperatūra no 11 līdz 15, bet dienas kļūs arvien vēsākas un gaisa temperatūra būs robežās no 15 līdz 20.